Tā laime droši vien ir, ar ko tu salīdzini. Jo tu vari salīdzināt ar tādu cilvēku, kas varbūt ir daudz ko sasniedzis, darbā sasniedzis, kaut kādi viņam ir kaut kādi tituli. Nu, man nekas no tā nav. Man nav nekāda medaļa, nav nekāda apbalvojuma, bet tas, kas man ir, ar to es labprāt dalos. Un tas ir Jēzus Kristus. Esmu piedzimusi kristīgā ģimenē, ceturtā paaudze jau kristietis. Mēs esam trīs māsas un trīs brāļi. Bērnībā mēs esam visi gājuši baznīcā. Un es ticu, ka tas, ko vecāki mums ir ielikuši bērnībā, nu, tas ir tas, kas ir, nu, ko nevar nevien izglītība, nevien augstskola, neviens to nevar iedot. Kad es sapratu, ka man piedzima meitiņas, ka man viena meitiņa, vienkārši vecākā meitiņa, viņa daudz klepoja pa nakti, un es īsti nevarēju saprast, man nebija gudrības, kā lai ar to klepu tiek galā. Un tad vienreiz man mamīte ar tādiem vārdiem, ko es ļoti spilgti atceros, ka viņa teica, ka meitenes jau bija paaugušās, ka viņa teica, laidiet bērniņus pie manis, jo viņiem pieder debesu valstība. Un tā bija tā frāze, ar ko mēs faktiski, tas bija tāds pagrieziens, ar kuru mēs sākām iet uz Golgātas Baptistu draudz. Nu, man ir daudz tādas spilgti piedzīvojumi bijuši. Nu, ka man bija smaga migrēna, ļoti smaga migrēna. Es tad īsti nemaz nesapratu, kas tā ir par tādu slimību. Un tā bija vairākus gadus. Bet tad vienā reizē kopā ar mammu nākot no Golgātas Baptistu draudzes, es pēkšņi ceļā sapratu, ka esmu dziedināta. Un es pagriežos pret mammu un es saku, mamma, es esmu dziedināta, kaut gan man tanī mirklī galva nesāpēja. Ja? Un tas bija tik spilgt, ka es vēl tagad to atceros un to vietu. Un es pēkšņi pagriežos pret mammu un saku, mamma, es esmu dziedināta. Un kopš tā mirkļa man vairs nav neviena galva sāpe. Un tad otra tāda arī spilgta un dziedināšana ir, kad man bija problēmas ar muguru un nevarēja man uzstādīt diagnozi. Es biju vairākus mēnešus slimnīcā un man taisīja visādas pārbaudes un vienkārši visi uzrāda, kad ir labi, bet es nevaru galvu pat palocīt, cik man ļoti, ļoti sāpēja. Un vīrs darīja no savas tās cilvēcīgās puses visu, cik varēja. Meklēja cilvēks, meklēja visādas veids, kā man palīdzēt, nu nekādi. Man mamīte man kopa, jo es īsti nevarēju pakustēties, varēju pagulēt tik uz vēderu. Un tad vienā reizē sapratu, kad to rakstu vietu no Jēkaba vēstules, kur ir teikts, kad ja jūs esat neveseli, attaiciniet draudzes vecajus, lai viņi lūdz pa jums Dievu, svaida reļu un ticīgi lūkšana izglābs slimo, ja? Un vienreiz pēc dievkalpojuma mācītājs Vilns ar savu tēvu atnāca pie manis, svaidīja reļu, aizlūdza. Un pēc kāda laika man uzlabojās un uzlabojās, tā fundamentāli uzlabojās. Ja? Un es sāku jau, es varēju piecelties, tad es jau varēju spieķu paiet, kruķiem varēju paiet, un tad jau es jau staigāju. Un tas bija, nu, tas bija bez kaut kādas ārsta iejaukšanās, bez kaut kādām zālēm, jo zāles jau pat nezināju, kādas zāles jādzer. Bet es, nu, es daru smagus darbus, un es ļoti smagus darbus daru, jo man pirmkārt patīk darīt smagus darbus. un viss gods, viss slavu Dievam. Es nejūtu nekādas sāpes. Esmu pilnīgi un galīgi dziedināta. Nu, tam man drusiņ jāatkāpjās atpakaļ. Es strādāju televīzijā pa skaņu operatoru. Televīzija izsludināja konkursu uz operatora asistentu vietu. Es pieteicos uz to asistentu vietu. Un tā kā bija tas konkurss, mēs tur aizgājām. Un tad tā kā viens no operatoriem tur uz mums skatījās uz atnākušajiem. Tad viņš ieraudzīja mūs tur. Mēs bijām kāds trīs meitenes. Viņš tā kā meitenes, tas nav meiteņu darbs, tas ir puišu darbs, jo tas tiešām ir
tanīs laikos tās bija smagas kameras, smagi statīvi, un tas ir, kas jādara asistentam. Nu, labi, nevienu no mūs nepieņēma, pieņēma vienu puisi. Pēc kādām dienām zvana man viens uz televīziju viens. Un, nu, pāiecīja man pie telefona. Un tur pirms uz to konkursu vajadzēja iesniegt fotogrāfijas. Un tagad man zana, nu, vai griba man tikties. Nu, es domāju, tur kāds ar mani tur joks dzen un tā. Nu, labi, tiksimies. Un es tagad aizēju uz tikšanos. Tas bija režisors Anis Bērziņš. Viņš man tagad saka, zini, man iepatikās tavas bildes. Nu, mēs meklējam no operatoru multfilmām. Un tā es ar sāku strādāt pa operatoru. Es dabūju jau uzreiz, jau trešās kategorijas operatora kvalifikāciju, kaut gan es gāju uz konkursu uz asistentu, bet es dabūju jau operatoru. Nu, un tā gadiem ejot, es piedalījusies pa 20 filmām kā operators Latvijas televīziju un pēc tam arī kinostudijā. Un tanī laikā es jau tā kā kalpoju jau Dievam, ja? Un es atceros, nu, operātora darbs ir, ka viņš, nu, atrodās vismaz multfilms, operātora atrodās tumšā telpā, ja? Tur logu nedrīkst būt, tur viss ir ar samta aizskariem nosegts, jo nedrīkst būt nekādas gaismas svešas, un tad es vienmēr pirms jauna filma sākās, es vienkārši nometos uz ceļiem pie kameras un lūdzu Dievu. Nu, man kā draudzes loceklim, kā kādam no draudzes locekļiem ir ļoti svarīgi arī kalpot draudzē. Es jau no pašiem sākumiem esmu bijusi kā fotogrāfs draudzē, jo tanīs laikos vēl nebija tāda telefona, ar kuriem varēja visu safotogrāfēt. Tā ka mums jau sākās video kalpošana, es sākumā neiesaistījos, man likās, ka es varbūt vēl neesmu nobriedusi tādai kalpošanai. Bet ar gadiem tad es arī pievienojos draudzes video kalpošanai un daru to vēl šodien. Es gribu elpot kopā ar draudzi, ja? Es gribu būt tur, kur ir draudzi, es gribu redzēt tās lietas, ko Dievs ir paredzējis priekš mūsu draudzes. Ja? Un es esmu pateicīga Dievam, ka man ir bijusi iespēja būt pie draudzes stapšanas, un es gribu būt līdz galam, jā. Es gribu redzēt tās dziedināšanas, tos brīnumus, kas būs draudzē, jā. Un es tādēļ esmu pieķērusies pie draudzes, jo es negribu to palaist garām. Man mammīte nodzīvoja 91 gadu. Un uz savā 90 gadu jubilejā mēs sanācām kopā, visi rādi, un tad mans mammītes tās ielūguma moto bija 100% priekš Kristus, vēlos dzīvot es. Tie 100% priekš Kristus, tas man likās, tas vau, un es viņu vēl nesen pārlasīju, man liekas, mam tiešām tu tā teici, tu tā dzīvoji 100% priekš Kristus. Es arī gribu 100% priekš Kristus. Un es tās dienas, ko man Dievs ir devis, es arvien vairāk novērtēju. Un ka es varu no rītiem pie brokastu galda kopā ar vīru pateikties Dievam par šo jauno dienu, par to, ka mums locekļi kustās, ka mums ir vesels saprāts, ka mēs esam viens otram, ka mums ir bērni, ka mums ir mazbērni, tad, nu, tad tā ir laima. Un ja es vēl var kalpot Dievam, tad, nu, tā esam ļoti laimīgi. Man lielākā laime ir to, ka man vecāki man ir iepazīstinājuši ar Dievu.